Re! Viss ēters ir te! Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera vērš ministru prezidenta, ekonomikas ministra, finanšu ministra un Saeimas atbildīgās komisijas uzmanību valsts nozīmes enerģētikas krīzē, kas būtiski apdraud valsts ekonomiku un sabiedrības intereses. Politiķiem ir nosūtīta atklāta vēstule, bet šorīt esam sazvanījušies ar Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītāju Aigaru Rostovski. Labrīt! Labrīt! Energoresursu cenas, protams, rada galvasāpes daudziem iedzīvotājiem, daudziem uzņēmējiem, līdz ar to arī uzņēmumiem kopumā. Kā jūs teiktu, cik kritiskā pat labāk ir situācija nozarē? Šobrīd ir daudzās vietās ir ļoti kritiski, jo mums arī pagājušajā nedēļā bija padomes sēde, un tad gan no reģioniem, gan arī no Rīgas uzņēmumiem pienāk šī situācija, un ir tā, ka daudzi ir jau sākuši pārtraukt savas ražošanas, citi tur mēģina pielāgoties laikam, tur mēģina ražot naktīs un tā tālāk. Un tas, kas ir jāsaprot, ka tas cenu leciens ir tāds, ka daudziem sāk palikt neizdevīgi ražot, un jo tas gala produkts būs ļoti augsts. Ja? Un faktiski tas, kas notiek apkārt valstīs, reģionā, daudzas valsts nāk ar intervenciju iekšā, ar dažādām nodokļu atlaidēm vai tiešajiem atbalstiem, un ja Latvija to nedarīs, tad faktiski mūsu preces un pakalpojumi var kļūt nekonkurētspējīgi, kas otrā solē arī citīs pa iedzīvotājiem acīm, jo daudz kur vienkārši nāksies cilvēks atlaist vai sūtīt dīkstā vai viss kaut kā. Tāpēc mēs faktiski ar šo vēstuli sakam, ka šī energo krīze aiziet jau tā kā pirmajā vietā, apsteidzot šo visu pandēmijas krīzi, ko jau biznesa kaut kādā veidā ir adaptējies, un līdz ar to tas pats galvenais vēstījums, kad šai energo krīze ir jāpievēršās uz augstākā līmenī, premjera līmenī, atbildīgās komisijas līmenī un tamlīdzīgi. Un to, ko vēl mēs to neesam būt vēsturē norādījuši, bet to, ko mēs esam diskutējuši, ka skaidrs, ka nepieciešams atbalsts arī ir iedzīvotājiem, jo faktiski, ja viņi šo atbalstu neseņems, tad viņi dabiski, tie, kas ir darbinieki dažādos uzņēmos, viņi arī varētu nākt uz pie uzņēmu vadībām un prasīt kaut tādu salu palielinājumu. Jo faktiski ir jautājums par to, ka šis ir tas brīdis, kad mēs varam ilgi un dikti runāt par instrumentiem, tas, protams, jāsagatavo ministrijai atbildīgai ekonomikas un varbūt labklājības, bet tas, kas ir vajadzīgs, šī momentā ir vajadzīga valsts intervencija, lai daļai vismaz kompensētu šo energo cenu pieaugumu tā, kā tu dara reģionā valsts. Tas ir pats galvenais vēstījums. Rostovska kungs, mēs arī ziņās stāstījām, ka ekonomikas ministrs šodien ir plānojis vēlreiz aicināt valdību tātad atbalstīt, samazināt pievienotās vērtības nodokļu likmi. Kāda jūsuprāt līdz šim ir bijusi valdības rīcība vai šie mēģinājumi palīdzēt sabiedrībai ir bijuši mērķtiecīgi? Man jāsaka tā, ka es biznesā darbojos jau 30 gadus, un vienmēr var teikt, ka jā, tik var kritizēt, bet atkal, godīgi sakot, šīs energo krīzes rodās tā, tas acīm redzot, ka kaut kādi jau 10 gadus, 15 gadus atpakaļ no šie cilvēki, kas ir veidojuši šo stratēģiju enerģētiku, acīm redzot, nav visu kaut ko paredzējuši, tas ir tā garāks jau saruna, bet otrs arī no šī brīdī, mēs skaidrs, ka tās cenas jau kāpa jau vairākus mēnešus, jā, tā rīcība ir novēlota, bet kā ir, tā ir, kā saka, to jau vēlētājs tagad varēs izdarīt nākamajās vēlēšanās, bet šobrīd ir vienkārši strauji jārīkojās visām atbildīgajām ministrijām un vienkārši nevar vilkt garumā, jo arī uzņēmumu un cilvēku gaida kaut kādu konkrētu vēstījumu, konkrētu rīcību, jo tie rēķini, kas tiek saņemti šobrīd jau par decembri, jā, viņi ir kritiski daudz, kur izraisa šoku stāvokli, un galvenais ir jāsaprot, ka vēl ir janvāris, februārs un marts, un ticam, ka tie rēķini būs tādi paši, tā kā valstī ir strauji jārīkojās ar savu intervenciju, ir pats galvenais, nedrīkst te muļāties vairāk. Un pavisam īsi vēlreiz, kas ir tie priekšlikumi, ko jūs esat iekļāvuši šajā vēstulē? Nē, es jau saku, tas ir, kā lai pasaka, tur var diskutēt par dažādiem priekšlikumiem, jā, tas ir iedzīvotāja galā, tas ir PVN samazināšana, tur ir, kā saka, tajā valsts galā ir, akcijas nodokļa apskatīšana, tas ir kaut kādas, Latvijas energo dividēņu samazināšanas vai kaut kādi tieši atbalsts energo ietilpīgiem, tie precīzie kanāli, kā nogādāt to naudu vai kompensēt, tas ir vairāk tehnikas jautājums. Pats galvenais ir, kad jābūt ir uzstādījumi, kad ir jākompensē gan iedzīvotājiem, gan uzņēmu līmenī. Tas ir pats galvenais, jo tie kanāli, tas ir arī tehnisks dabas jautājums. Jo es tikai atsaukšos uz
Mārtiņa Āboltiņa, teiksim, šo publisko ziņu ekonomistu, kad šobrīd apmēram šī periodā, nu, ja gada laikā nekas nemainīsies, tad nu, iedzīvotājiem papildus varētu būt iekasēts apmēram 790 miljoni eiro, gan arī miljārds. Skaidrs, ka iedzīvotāji nevar tādu ciparu pacelt, arī uzņēmē galā, kā es teicu, ja bruks nost ražošanas un tamlīdzīgi, tad iesāsies krīze, tāpēc, ka, nu, netiks pārdots, netiks eksportēts, tas nozīmē, ka būs ienākums samazinājums, iedzīvotāji cilvēki tiks atlaisti no darbu vai nevarēs ar uzņēmumu samaksāt. Tā kā šitas ir, nu, energo krīze šobrīd aiziet pirmajā vietā vispār tajā visā, nu, kā saka, lēmuma pieņemšanas tēmā. Jā, nu ko, paldies šorīt par skaidrojumu un mēs sakosim līdz. Paldies par sarunu. Paldies. Mēs tātad sarunājamies ar Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras vadītāju Aigu.